upe sauc ko? Gauja. Gauja. Nu, liela upe diezgan. Vislielākā Latvijā nav, bet visgarākā upe, kas tek tikai pa Latvijas teritoriju. Nu, un maz pieteciņa atetāna. Kā tas sauc pieteciņa? Pieteciņa tepat Siguldā viņa ietek no Gaujas labajā krastā. Un mazo upīti sauc Vikmeste. Vispār jūs līdaka esat redzējušas? Jā. Vai līdaka ir mīļa mutīte vai asi zobi? Asi zobi. Asi zobi. Pastīsimies, kur ir tās vietas, kur līdakam ir tās nārsta vietas īstās. Viņa peldot pa Gauju, kaut kur viņai vajag iznārstot, jeb izdēt ikrus. Un Gaujā liela strauma un ļoti daudz traucēgļi, kas to traucē darīt. Viņam patīk, lai viņu bērni aug tādā bērnistabā vai tādā kā bērndārzā. Un vecās upes attekas, vecie līkumi, kur kādreiz ir gājis Gauja pirms tūkstošiem gadu un simtiem gadu. Tas ir vislabākās. Un viņš pa Gauju peldot, peld iekšā mazā upītā un meklē, kur ir tas dīķis vai kaut kas līdzīgs, kur varētu labi savus ikrus sakarināt. Nu, un ir kāda cerība, kad līda kā redzēt, jeb nu jau cauri? Nu, ja mēs ļoti klusām iesim, var būt, bet nav īstais laiks, jo labāk patīk saulainis tāds. Es jūs palīdzēšu tikt pārmētnes, ja vēlam kokam pārmētnes. Es tikšu. Tu tikši, ja nu? Un hop! Lēt, droši, tu esi tur, ne? Lēnām, tu iegāzīsies. Tu gan iziet. Lēnām skaties uzmanīgi. Mēs te neejam pa tos, mēs skaties to grāvi. Nē. Es tur lejā. Es lejā. Vajag ātrā mētnē tā, Marta. Viss notiek. Strauji. Nepaspēj noreiz, viņš aizskries pa koku pār upē. Es ejam tu izskatīties to grāvīt, pa kur līdaks iet nārstot. Peld nārstot uz dīķiem. Bet pavasaros, redziet, tagad ūdens šodien ir nokrities, ja? Ūdens te bija daudz augstāk, pat tā kā mums līdz ceļiem, ne tikai tā upīte. Bet kad upīte ir tāda kā pilna, tad līdaks te griežās iekšā, jo viņas zina, ka tur ir laba vieta, kur visu vasaru var viņu mazvē bērniņu līdacēni, kad izšķilsies dzīvoties mierīgi. Reku, tur vēl ir ledus iekšā. Nu, saulīte spīd, nav jau jums, kā teikt, laika un grūti līdz caur krūmiem. Šādā laikā, ka šitā spīd saulīte, tur gar ledus malām varētu būt arī kāda zaļsvārce lielā. Kas ir zaļsvārce? Nezinu. Zaļsvārce latviešu tautas dziesmās un vispār sauc līdaku. Līdaka ir zaļa sāna. Kāda nevienu līdaku nerad? Nu, šodien vairs viņas nevar redzēt. Te jau pirms divām nedēļām, pirms trijām pat ūdens bija pat ne tikai upīti pilni, bet šitik augsts ūdens te bija. Un tad līdaka te brīvs iepeldēja līdakas, un tur viņas dēja tos ikrus visus. Tagad vairs šodien viņš te nav, viņš jau atnākuši apkaļinājis gaišu Gaujā. Šogad jūs esat redzējis līdaku? Šogad neesmu redzējis līdaku, bet citu pavasaru esmu. Un viņas te nāk nārstot jau labu laiku, tad tik līdz šitās ūdens malas ir vaļā, tā jau pirmās ledus līdakas nāk nārstot. Viņas nārsto tā, nu līdz maijam, vēl pat maija sākumā drusiņ, bet tad jau vairs ne. Tad citas jūs nārsto, bet tas notiek Gaujā, arī Nēģi Gaujā nārsto, protams. Jā, nēģinārs bišķiņi tiek vēlāk, ne? Nevis bišķiņi, bet nu stingri. Nēģinārs, nēģinārs ir klasiski vispār. Viņš sākas ap kādu 11. Maiju un iet līdz jūnija sākumā faktiski. Jo viens vecs malzvejnieks, kuru noķērām nēģi ķerot, viņš teica tā, kad augšņu lapiņas ir kā peļu austiņas, tad sāk nārstot nēģi. Un tas ir tiešām, tas ir 12 grādu ūdenim jābūt. Pa priekš 12 grādi Braslā un Gaujā tad kādu nedēļu vēlāk tikai. Jā. Un šogad līdakām tā kā vēlāks snārsts ir vispār augsts visu laiku. Nu, ir patreiz ļoti augsts, bet tās saucamās ledus līdakas viņas nārstu arī tad, kad vēl ir sniegs, kad tik līdz ir vaļā dīķu malas, šo atteku malas, tad līdakas tur jau ir redzams kādreiz, jā. Nu, viņas tā ir tu, malā ir un liela, un vienmēr virs ūdens tā stāv, un labi redzēt pat spurs nedaudz ārā. No, un tā nedaudz viļņojās, tad tur ir līdaka posēja. Nu, es pie savām lielupas pļavām, es pa pļavām redzējis, ka riktīgi pārplūdus pļavi, kur nekad ūdens citā laikā nav. Un tas ir tikai ārburtiski pāris nedēļas, kad tas ūdens aiziet un ar visām līdakām. Nu, visas neaiziet, dažas ieķeras, kad tas bedrīties. Es negribu teikt, ka līdaks ir ļoti gudrs, un kad visi tie ikri izdzīvo, bet nu, lielais vairums, es domāju, kad sākumā izdzīvo. Vēlāk tad, kad viņi izšķiļās un viss, nu, protams, ir līdaka ikras tāpat, ja kā jebkuras ikras citas dzīves sakal noēd kā pārtika un visādi ir. Bet nu, te jau, piemēram, nekad nav vasarā pilnīgi sauss. Nu, ja kaut kādu ūdeņu jau paliek, aizpeld, protams, un, jā, te vienmēr šitien, te dziļums bijis. Nu, mums šodien paredzēts brauciens vēl pie cilvēkiem, kas zivaudzētavā audzē šīs līdaku mazuļas, un šodien vāks ikru.
raža, var teikt tā. Nu. Tā kā mēs brauksim uz Engures ezeru un paskatīsimies, kā var produktīvāk savairot līdakas. Bet ir šitie divi onkuļi. Šitais ir zivis, šitais zivis audzē. Viņiem tiek visu prasīt. Ko mēs šodien īsti darīsim? Nu, šodien mēs mēģināsim iegūt līdaku ikrus. Cik jau gaudzē viņas tad audzē tavā? Nu, kādas trīs nedēļas. Diezgan ātri. Viss ir atkarīgs no ūdens temperatūras. Nu, kādas 110 grādu dienas. Apmēram, inku. Grādu dienas, respektīvi, ja ūdens ir 10 grādu, tad 10 dienās. Jā. Ja ir 5 grādu, tad 20. Jā. Vai zivtiņai sāp, kad viņai to sāp? Nē, zivtiņai nesāp. Viņa tā viegli saspiežot vēderu, šī ikri paši nāk ārā, un pēc tam zivtiņa palaiž vaļā, un zivtiņa vienkārši mierīgi aizpeld. Vai zivs nebūs beigta bez ūdens? Pa šitik maz laika zivī nekas nenotiek. Paņem, meitenes. Palaiž, un viņa un aizpeld. Ar kļumšķu neizīm. Cik līdakas tiks atslauktas? Nu, šodien mēs plānojam apmēram 30 līdakas atslaukt. Kopā tie varētu būt kādi 5 litri, varbūt 6 ikru. Nu, līdakas parasti slauc aprīļa sākumā, marta beigās. Tas ir tas laiks, kad notiek šis te līdaku nārsts. Un pārējā laikā nemaz šos te ikrus viņām nevar atslaukt, jo tieksim, aprīļa viņas iznārsto, un tad viņiem vai šo ikru nav. Un tad atkal līdz nākošajam gadam, ikri lēnām veidojās pa jaunam. Principā, lai labi apaugļotos, ir vajadzīgs no kaut kādiem 6 līdz 9 grādiem ūdens. Nu, pat reiz ir 5. Jā, tikai bišķiņ pamāc. Bet tā visa apaugļošana tad šeit te patās. Jā, uz vietas bļodās iekodās. Un īstenībā tā viņa tā ar pieņiem apaugļošana notiek uzreiz jau šodien. Šeit uz vietas un pēc tam apaugļot sikrus jau ved projām. Ved uz projām uz audzētavu. Cik daudz ikru ir apmēram tik lielā krūzītē? Vienā krūzītē ir litrs. No 40 līdz 60 tūkstoši ir līdakai vienā litrā. Cik gadus vecā jābūt līdakai, lai viņu varētu tā izslaukt? Šitās līdakas apmēram 3 gadus vecas ir. Jo, nu tā, pēc vecuma mērījumiem, ja mums Engurē, teiksim, trešā gadā līdaks sasniedz apmēram kilogramu, un šīs te ir, nu, kilogramu, ir arī lielāks, protams, tie ir arī 2 kilogramīgs, bet, nu, sākot no kaut kāda, es pieņemu kaut kādā, ap trešo gadu, tad viņas arī sasniedz dzimumu gatavību. Šos te ikrus, kurus izslauc, tie nonāk šajā pašā ezerā? Nu, viena daļa, jā, pārējā, arī uz citiem ezeriem, mēs jau, šo te procesu daram, kāds, šis, man liekas, ir kāds 10. Gads. Mēs, tā kā, nu, katru gadu mēs to daram. Jā, un cik apmēram, nu, var kaut kā novērtēt tā produktivitāte, cik dabā tas... Nu, tā izdzīvošana, es domāju, kad, no, teiksim, lēžot kāpurs, es tā rēķinu apkādu 10%, teiksim, izaugu. Izdzīvot, tas ir salīdzinoši daudz no, jo, teiksim, es domāju, no dabīgā nārsta kāds procents izdzīvo. Jā. Un kur var dabūt tās līdaku mazuļas, ja grib kaut kur paši savās ūdenskrātos? Nu, principā zivjaudzētavās jāinteresējās. Mēs, teiksim, šos te ikrus uz zivjaudzētavu doli, bet ir arī Latvijā citas zivjaudzētavas. Un līdakas tad ķer ar tīkliem? Ja? Līdakas ķer ar tīkliem, jā, un pēc tam... Tā tīklā viņi tā kā nesaņurci? Nu, īpaši ne, kā jūs redzētu, viņas visas aizpeld pēc tam. Vai šis augstais laiks neietekmē atslaukšanu? Nav labs pavasars priekš līdaku. Bišķi pa vēstu. Bišķi pa vēstu, ūdens temperatūra ir pa zemu. Un viņš it kā process notiek, līdakas nāsto, bet nu, dabā šis te rezultāts, kas būs, teiksim, nu, es prognozēju, ka viņš būs salīdzinoši bēdīgs. Kā būs, tā būs. Nu, ir labi gadi un ir netik labi gadi, tāpēc jau tabā viss ir līdzsvarā. Nu, šodien jūs atbraukuši, te noslaukuši, būsiet vienu lielu porciju ikru atkal, un kāda ir tālāka rīcība tad? Nu, apauglietiem ikriem, apmēram viņiem ir tāds briešanas periods, apmēram stundu, pēc tam viņi pārstāj būt lipīgi, un ka viņi būs nelipīgi, tad mēs viņus vedam uz audzētu. Jo daba ir paredzējis tā, ka tas ikriņš izkrīt, no mammas sārā viņš uzreiz kļūst lipīgs. Viņš apaugļojas un pielīp kaut kur pie zālītes, pie kaut kāda krūmiņa, teiksim. Un tāds viens pats uz tā zariņa arī paliek. Teiksim. Bet tagad, kad mēs viņus noslaucam ļodā, tas efekts ir tāds, kad viņi visi salīp, ja mēs neko nedarām tādā lielā kunkulī, un pēc tam ūdens pie viņiem netiek, viņi elpot nevar, viņi neattīstās vairāk.
Tāpēc, lai to novērst, mēs viņus skalojam ar ūdeni vienkārši, līdz tas lipīgums viņiem paiet. Vai citur arī pasaulē tādas pašas lietas dara? Jā, Skandināvijā tāpatās, teiksim, Somijā, Zviedrijā slauc audzē līdaku mazuļus laiž ezeros un arī jūrā. Man ir gadījies redzēt, nu, tas ir daudz, kur jau ir tagad pa laikā pa pļavām iet līdaks un ārsto. Un skaidrs zināms, kad aizies ūdeņi, tad tajā palu vietā vairs tur vispār būs sausa vieta. Nu, acīm redzot tās, tad var teikt, nārs to pilnīgi pavēlti. Nē, nu varbūt ir tā, kad viņas paspēja izšķilties un ar to ūdeni aiziet. Bet tur jau atkal ir cita filozofija tai dabai. Viņas nārs to sekumā, bet tur ir vissiltākais ūdens. Viņš ir ātrāk uzsilst, kad saulīte spīd, un līdz ar to tad arī tā attīstība tur notiek ātrāk. Mežā es esmu redzējis strautos, ka iet nu, tur līdzīgi. Tad, ja, tāpatās tur vienīgi drošāk, kad tur ūdens saglabāsies, nav tā kā pļavāka nožēs. Ja tagad ņemt strautiņu, tad pilnīgi iespējams, ka strautiņām būs kā 10 grādi varētu būt. A šeit, ja uznāk salma, tad mēs pagājušajā reizi bijām 1,8 grādi. Līdz ar to tādā gadījumā strautiņā viņām būtu veiksmīgāks nārs. Nu jā, kāds pavasars. Un tāpēc es domāju, ka nu, pateicoties tam, ka to līdaku daudzveidība ir liela, viens nārs to zāli, otrs strautiņos, jā. Varbūt tās, kas uz zāli aizies bojē, būs neveiksmīgs gads, paliks tās, kas strautā, varbūt strautā kaut kas notiks, šitās paliks, un tā kaut kā viens ar otru kompensējas, un līdaku, redziet, Engurs ezerē un mazāk nepaviek, cik mēs te braukā. Daudzveidības arī, tā izdzīvošana arī tad... Nu, revolūcija, tā kā teikt.